Spēlētājs savā starpā saprotās. Ja viss ieceras uzbrukuma aiziet cauri, tad rezultāts florbolā varētu būt līdzīgs kā handbolā. Tiltiņš labā pozīcijā met garām vārtu. Nedaudz sarežģītāka pozīcija, lai uzreiz uzbruktu vārtiem. Tiltiņš met pa vārtiem, šoreiz Zaicam laba pozīcija. Atver sev bumbu. Tagad met no tuvas distances, viņa metiens tiek bloķēts, vēlreiz met pa vārtiem. Šoreiz tas ir Reidzāns, arī viņa metiens tiek bloķēts. Šenbergs iespēlē uz Leivalds, Sandis met un Sandis iemet! Pirmie vārti FS! Tādā veidā nodedz no dārgās sekundes. Reidzāns gan pēc tam kļūdās vienkārši epizodē. Būšu godīgs, vairāk kā bezobains. Kovaļevskis uz vārtu priekš Tiltņam, Krišāns cenšas vienā pieskapiņš ļoti labā pozīcijā, neitrā bumbiņu pustušos vārtos Valters. Jančevskis met pa vārtiem, Zaicis laba pozīcija vārtos, atvair pēc tam 9. minūtē. Realizācija varam te vēlreiz laba iespēja, šoreiz Leivalds dod piespēles Trofimenko. Varbūt varēja pats mest Sandis. Pols aizvārtē, cenšas no aizvārtas uzreiz uz vārtu priekšu. Pēc tam metiens no distances, atvēr to Magons. Atlēcošā bumbiņa neatdeva pretiniekam. Liekas, skaisti apgriežās ap savu asi. Pēc tam izslavomo cauri pus laukumam. Tiek līdz vārtu priekšai, bumbiņa tur bīstamā zonā. Bummas kustība. Izdodas šeit ļoti pārgalvīgi piespēle no Vanaga. Magons labi vārtos, atvēr pēc tam pāri vārtiem. Pie zemes tajā pašā brīdī esot ar bumbiņu. Meties no distances vārtu priekšā, viens pats atrodās Skudra. Ilgšs uzbrukums. Katrs spēlētājs ilgāku laiku pietur pie sevis bumbiņu. Necenšas no tās atbrīvoties vienā pieskarienā. Krišānim tā. Vienā pieskarienā mēs pārāk ilgi pieturam bumbiņu. Mēs diezgan lēnā tempā veidojam uzbrukums. To var just laba pozīcija. Gjumbergam labi vārtos darbojās Magons. Plus zīme. Sākās uzreiz ar labu standarta situāciju. Un pārvar Kovaļevskis izskrien viens. Vārti! Skaidriskajā mazākumā Rolands Kovaļevskis gūst virsnītim. Tas viss notiek laukums stūrī aizvārtē. Tagad iespēja spēlēt ārā uz tūtānu. Oskars bija labā pozīcijā, lai varētu izvest pa vārtiem. Labā pozīcijā tagad bija Kīsieci. Masters florbolisti laukumā. Varbūt arī centīsies uzbrukt. Leivalds neveiksmīgs Sandi pirmais pieskariens pauzē. Nesagaida viņš labā pozīcijā. Labi Caits pēc tam gan spēlē aizsardzībā Kīsnic ar Nūju. Neizdodas gan savaldīt. Tūtānām labi bumbiņi, lai skrietu pretuzbrukumā. Spilberga metiens vārti! Blokā, kā to piedāvāja līdz šim spēlē. Jā, cik dīvaini. Laba pozīcija Kovaļevskim, ne, bet tas ir Tiltiņš netrāp. Zaits pēc tam vienreiz, otrais. Kaut Tiltiņu grūž mugurā. Visi izspēlē ārā uz Jančevskiem, jūs gan nemet. Valdim Halteram Vanagam kārtējais neveiksmīgais pieskāriens. Kārtējā kļūda. Ar ko tad? Rezultāts bija 3-1 Masters labā. Beigās gan uzvaru izcīnīja Lielvārds komanda. Labā pozīcijā nonāk Liepiņš. Leivalds labi pielika korpusu. Līdz ar to izdodas izcīnīt bumbiņu. Labu māju kustību Šenbergam. Vēlreiz Leivalds no vārtu priekš. Saits. Nevisai labi. Gan bumbiņu saglabās. Spilbergs saspēlēs ar Vanagu. Ko darīs Vanags? Vanags met. Zaits atvaira. Atlēcošā bumbiņa. Vārtu priekšā un ne. Atrada viņš Valteru Vanagu. Tā skaisti, precīzi gaitā iedeva šo piespēli. Nazarus! 5-1! Trešajā mirklī. Iet ārā, sagaida Polu. Pols metīs, Pols met. Nedaudz garām vārtiem šoreiz lido Poļa metiens. Vēlreiz Pols. Vārtu konstrukcija, pēc tam bumbiņu uzdo gaisā. Tur būs soda metiens visticamāk. Izpildīt šo metienu Matīs Pēters. Dodās uz kreiso laukuma flangu. Ies finta elementu un ar kāju! Henrijs Gustavs Magons. Ulbruk soliņš par to, ka nav fiksēts noteikuma pārkāpums pret Renāru Rēderu. Visai vienkārši tiek cauri visai aizsardzībai. Pēc tam labi norauj. Liepiņš neprecīzi piespēle uz Vanagu. Vienkāršā situācijā dod bumbiņu. Šeit laba piespēle Skudra. Skudra met. Magons atvēr, bet pirmais pie bumbiņu. Tagad Millers. Tiek cauri slalomu. Skaists Millers slaloms. Skaists mētiens. Lielisks vārtos.